Jauniešiem ar garīgo atpalicību pēc pilngadības valsts atbalsts tiek iesaldēts, kamēr viņi par tā atjaunošanu neiesniedz dokumentus paši. Tomēr daļa nevar pieņemt lēmumus par sevi un viņiem nepieciešama aizgādniecība. Šāds process var ilgt mēnešus un pat pusgadu, bet šajā laikā aprūpējumā ģimene pabalstus nesaņem. Šāda situācija arī Jolantai Kalniņai, kuras dēlam nu pat palikuši 18 gadi. Situāciju skaidroja Ēvalds Dukuls. Načurp, Robi. Jā? Jā, načurp. Au! Jā. Roberts piedzima stipri priekšlaicīgi un ar smagām diagnozēm. Viena no tām ir ļoti dziļa garīga atpalicība. Viņš ir nepārtraukti aprūpējums. Puika nerunā un nesteigā, nespēja kontrolēt savas kustības. Pirms mēneša Roberts kļuva pilngadīgs. Tas nozīmē, ka līkuma priekšā viņš lēmumus pieņem pats. Ģimene vairs nesaņem nekādu valsts atbalstu. Atbalstam nu jāpiesakās pašam Robertam. Viņš to izdarīt nevar. Pirms mēneša es iesniedzu prasīju pieteikumu arī tiesā, prokuratūrā, Bāriņtiesai, par to, lai tiesa lēmi par dēla rīcības spējas ierobežošanu un piešķir man aizgādnību par viņu. Nu, šobrīd gaidam. Ģimene gaida jau mēnesi, bez jebkādiem ienākumiem un arī neziņā, jo ierakstītās vēstules no tiesas pastā nāk uz Roberta vārda. Nu, man nav jābūt ekstrasensam, lai zinātu tās vēstules no tiesas, jo viņam neviens cits nekad nav rakstījis un nerakstījis. Pakaļ aiziet un parakstīties par vēstules saņemšanu Roberts nevar. Ģimenes sāpe nav tikai par iesaldētiem pabalstiem un atceltu atbalstu. Jolantas gadījumā viņa ir atbalstoša drauga, kas spēj palīdzēt. Pilngadība nozīmē patstāvīga lēmumu pieņemšana it visā, arī pie ārsta. Viņam pašam jāizskaidro, kas ņem vainas. Viņam ir jāprakstās, ka viņš piekrīt kādām medicīniskām manipulācijām, narkozēm, ja tas ir nepieciešams, zobu izraušanai vai kā. Mamma kopā ar Robertu gaida tiesas spriedumu par rīcības spējas ierobežošanu. Nu vai arī neierobežošanu. Un tā var gaidīt vairākus mēnešus, pat līdz pusgadam. Tiesa mums sniedza rakstisku atbildi par šo situāciju un skaidro, ka tāda ir esošā kārtība. Likuma ietvaros tiesa nevar rīkoties savādāk, jo rīcības spējas ierobežošana ir ļoti nopietnas cilvēktiesību lēmums. Jābūt neapšaubāmiem pierādījumiem. Tam ir nepieciešams laiks. Protams, ka tāda situācija nav normāla. Tāpat laikā par pagaidu aizgādnību, to var neatkarīgi no tā, ka tas process par rīcības spējas ierobežošanu noteikti pusgadu, par pagaidu aizgādnību, tad tas ir jāizlem nekavējoties. Un faktiski nevar būt tāda situācija, kur cilvēks tiek atstāts uz pusgadu bez valsts aizsardzības. Mēs piekrītam un atzīstam, ka šis nav nevieglas, emocionāli nevieglas process, ne ātrs process, jo, kā jau es minēju, jautājums ir par cilvēku tiesību ierobežošanu. Ja ģimenei nav iztikas līdzekļu, lai nodrošinātu pamatvajadzības, viņām ir tiesības vērsties sociālajā dienestā, lai tie izvērtētu iespēju piešķirt krīzes pabalstu, iesaka atbildīgie. Nevienmēr tā, protams, ir pietiekama, bet tas vismaz ir, kaut kā jūs minat, neliels spilvens tajās situācijās, kad ienākumu nav vispār. Tikmēr Tieslietu ministrija un Labklājības ministrija strādā pie grozījumiem likumā, kas izslēgtu iespēju ģimenēm palikt bez valsts atbalsta. Likuma izmaiņu, kur varētu tad pati lieta tikt ierosināta pirms 18 gadiem, teiksim, kādus 3 mēnešus pirms, lai tiesa var veikt šo nepieciešamo izpēti, un jau uzreiz pēc 18 gadiem nodibināt šo te pagaidu aizgādnību. Priekšlikums arī par iespēju pieprasīt pabalstus likumiskajam pārstāvim, ja ir iesniegts iesniegums tiesai par rīcības spējas ierobežošanu. Tas nodrošinātu iztikas līdzekļus līdz tiesas lēmumam. Bet kamēr valsts iestādes mēģina sakārtot likumus, tikmēr Jolanta un līdzīgas ģimenes cīnās saviem spēkiem. Grūti ir, jo tā ir zinām bezspēcība. Jo es it kā esmu stiprs cilvēks, es līdz 18 gadiem izaudzinājusi smagi slimu bērnu, kurš ir totāli aprūpējams, kopjams. Un tas nav viegli. Tas tiešām nav viegli. Ar bērnu jau nav viegli, kur no ar pieaugušu vīrieti. Bet emocionāli visus šos papīrus kārtot un pierādīt kaut ko, ka tu neesi stulps, bet ka tas ir... Principā tas ir tā pieaugušā cilvēka labā. Tagad man ir jākārto papīri,
lai es varētu viņa vietā aiziet nopirkt maizi un uzturēt savu bērnu. Evalds Duklis, Jānis Lācis, Ivars Šepickis, Latvijas televīzija.